Uzdrīkstēties celt godā tradicionālās kultūras vērtības laikmetā, kas prasa visu modernu un jauno. Ar šādu vadmotīvu Gulbenē aizvadīts nu jau 4. Starptautiskais mākslas festivāls 2. Jūlijā. Īpašu uzmanību veltot novadnieku, Latvijas dizaina pamatlicēju, Jūlija Madarnieku un Jūlijas Traumas atstātajam mantojumam. Šis te festivāls ir ļoti nozīmīga Gulbenes sastāvdaļa, kas ir pārvērtusies par visas valsts mēroga lielu kultūras notikumu. Ļoti interesanti. Gan satikties ar māksliniekiem, ar interesentiem, lekcijas dzirdēt ļoti patīkam šeit ir gan, nu, visa tā vide ir ļoti patīkam un es esmu pārsteigta un ļoti esmu priecīga, ka tas esmu braukusi šeit. Katru gadu ir cita mazliet tēma, pagājušajā gadā, kā zinām, modeļniekam 150, un tad mēs nākamajos gados tuvināsimies un pētīsim un padziļināt, varbūt Straumes 150 gadi gaidot. Esam starptautiski, mēs esam iesaistījuši šos te lektorus un ieinteresējuši viņu ierašanos Latvijā un Gulbenē, un viennozīmīgi mēs esam saglabājuši to formātu, kas ir ārkārtīgi svarīgi, un nemainīgas vērtības, kas ir visi šie te bloki. Gan mums ir svarīgs gan audējs, gan pētnieks, gan skolotājs. Festivāla pirmajā dienā akcents tika likts uz jaunu zināšanu iegūšanu. Konferencē uzstājās lektori no Latvijas, Irānas, Turcijas, Dānijas un Azerbaidžānas. Man interesēja kompozīcija, kompozīcijas uzbūve un viss tā domāšana, kas ir, nu, māksliniekam radot darbu, nu, man tas interesē, jā, nu, un tad, kad mazliet pieskicē, tad pēc tam palasot, rodā, nu, tas viss tā kā ataust atmiņā, un tā doma saglabājās, un viņi var tālāk attīstīt. Ja tikai, nu, sēdēt un klausītos, tad, nu, es arī aizmirstu visu, izejot ārā pa durvīm. Varbūt no viena lektora tu dzirdi vienu teikumu, bet tas ir, tieši šoreiz to vajadzēja dzirdēt. Tā ir redzesloka paplašināšana un viennozīmīgi es esmu par to, ka nedrīkst palikt savā sfērā, nu mēs tikai ejam šauru taciņu, tā mūsdienās vairs nenotiek. Arvien biežāk runā, ka ir jābūt gatavam mainīt profesiju, mainīt varbūt pat nozari, mainīt virzienu, kurā tu strādā. Un jo tev būs plašāks redzesloks, jo tev būs vieglāk piemēroties. Festivāls organizēts vairākos blokos, līdztekus zināšanām, arī prasmes, baudas, tradīcijas un radošums, kas pasākumu programmā ietver izstāžu apmeklēšanu. Izstādes, kas ir atceļojušas gan no visas Eiropas, pat mazliet plašāk, ir darbi no tekstilmākslas darbi, ir 45 darbi un gandrīz tikpat daudz autoru un gandrīz tikpat, nu, ļoti daudz valstis ir pārstāvētas. Tāpat mums ir izstāde tepat no Gulbenes mākslas skolas audzēkņu vairāku gadu darbi, kas atdos šai tēmai. Tāpat ir mūsu meistaris Željezņekas darbi, Sandras Dikmenis, kas ir arī fotomākslas, arī gobelēni, un tāpat mums ir ekspozīcijas apskatāmas, protams, tur, kuras arī pa šo te Covida laiku ir jauni papildinātas. Tāpat ir Eltermaņu dzimtas izstādi. Savukārt festivāla kulminācija piedzīvota tika otrajā dienā, piedāvājot dažādas meistarklases, andalēšanos un garšas baudījumus. Kā dzīst organizatori, redzot dalībnieku aktivitāti, rodas pārliecība, ka festivāls būs arī nākamgad. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.